Globālais klimats šobrīd mainās straujāk nekā jebkurā laikā pēdējos 10 000 gadu. Klimata pārmaiņas kā aktuāla pasaules līmeņa problēma tika oficiālā līmenī atzīta jau 1979. Gadā Ženēvā notikušajā pirmajā Vispasaules klimata mainības konferencē. Arī aizvadītais gads parādīja, ka izmaiņas dabā notiek. 2019. Gads Latvijā bija vissiltākais novērojums vēsturē kopš 1924. Gada. Latvijā temperatūra tiek reģistrēta, fiksēta jau diezgan ilgā laika posmā, arī fenoloģiskie novērojumi. Tas nav tikai dažu gadu jautājums, jo dažu gadu laikā dabā attiecībā uz sugām pārmaiņas vēl nav fiksējams. Ja. Savukārt, runājot par laikapstākļiem, to maiņa ir izteikti jūtam pēdējos gados, piemēram, vēlākas un siltākas ziemas. Pērn tika pārspēti vairāk nekā 320 maksimālās gaisa temperatūras rekordi, no kuriem 14 tika reģistrēti tieši Latvijā. Kā informē Māra Zeltiņa, pašreiz izmaiņas klimatā Latvijā visvairāk varētu izjust lauksaimniecības jomā, kam nepieciešams pielāgoties pārmaiņām. Lai izaudzētu ražu, ja, tas ir ļoti svarīgi, ja, kāda ir ziema, kāda ir vasara, kāds ir sausuma mitrumā līdzsvars. Tā kā droši vien lauksaimniecības nozarei būs jāpielāgojas. Tas nenozīmē, ka viss ir negatīvi, ja, jo šķirnes ir dažādas, ar dažādām prasībām. Klimata izmaiņas ievērojas arī augļkopis Eglons Brūns, kurš Nīcas novada Otaņķu pagastā savā zemnieku saimniecībā Meldri, audzē aptuveni 1500 augļkokus, lielākoties ābeles. Kā informē Eglons, pašreiz esošie laikapstākļi ābelēm netraucē, jo tās, ja vidējā gaisa temperatūra ir ap plus 10 grādiem, atrodas vēl miera stāvoklī. Savukārt, ja tagad uznāktu barks salas, tad tajā visticamāk nosaltu silto zemes šķirnes. Grūtības sagādājot tieši nepastāvīgie laikapstākļi, īpaši sausumu un pārliek lielu nokrišņu periodi. Ja stāda dārzu bez iespējām laistīt, teiksim, tos pašus pundurus un puspundurus, jābūt arī iespējai novadīt liekos ūdeņus nost. Un tad varētu būt melorācijas sistēma ar ļoti mazu kritumu, kas vajadzības gadījumā novadīt ūdeņus un ja nepieciešams, par to pašu sistēmu varam arī laistīt. Kā liecina Latvijas vīdes ģeoloģijas un meteoroloģijas centra mājaslapā atrodamā informācija, klimata pārmaiņas pilnībā novērst nav iespējams, jo daudz atmosfērā jau agrāk izlaisto siltumnīca efekta gāzu ietekmu uz sasilšanu saglabāsies simtiem gadu, neskatoties uz emisiju samazinājumu nākotnē. Māra Zeltiņa akcentē, ka pašreiz galvenais ir palēlināt klimata izmaiņu procesus. Līva Miezaigars, Brečs Elvijs Paķēvits, TV Kurzeme.